ar Diānu spontāni izdomājām braukt uz Mangaļu salas molu, bet īstenībā mēs spontāni pēkšņi izdomājām braukt uz Saulkrastiem. Pareizi? Mēs nestrīdamies. Mēs esam ļoti mīlīgs pāris, mēs nestrīdamies. Mēs brauksim uz Saulkrastiem, pastīsimies, kāds tur ir laiciņš, kas notiek Saulkrastos, čopa čomi, cikos. Tā! Edgar, atceries bērnību? Atceries, un tu disenējies otrajā pagarinātajā dejoji viens pats, tāpēc, ka nevarēja meiteni toreiz. Atceries, viņa tev negribēja. Tu raudāji zem šitās dziesmas, jo pie skolas gāja. Mēs jau esam iebraukuši Saulkrastos, tagad atradīsim vietu, kur var noparkoties, lai var aiziet uz Balto kāpu. Nu jā, reka, viss ir ļoti saprotams. Re, kur ir zīme, 0,1 km līdz Baltajai kāpai. Re, kur ir stāvvieta, izskatās bezmaksas. Tas ir labi. Tātad šeit ir, lai gan pats galvenais celiņš, kas ved uz to Balto kāpu. Tad tāda ieeja smuks sakopts, re, kaut kāds beņķītis, tur cūciņi vai kas tāds ir jožiks vai pokemons kaut kāds. Baltā kāpa. Te var iepazīties ar kaut kādu informāciju. Te ir norādes, Baltā kāpa 135 metrus, 65 metrus, visās valodās kaut kādās. Un ko, turpinam ceļu? Nā, jā. Kas tas tāds? Tas ir no koka. Labs materiāls, reku plaisas jau aizgāja. Tā kā Baroni iela normāli, viss kārtībā. Bet šmuki pagaidām viss izskatās. Kāda Katrīnas liepas informācija viss uzlikt. Reku, iekšā ir degusi liepa kaut kāda. Super, super. Reku, mēs tagad ejam, te var doties gan pa labi, gan pa kreisi. Pa kreisi pa labi, tad mēs iesim pa labi. Tāpēc, ka tur ir koks. Tur ir vienkārši lejā pludmali. Un viss. Tāda šeit trepītes, te reku kaut cilvēki iet man pretī. Super. Nāc. Skats smuks pavarās. Diezgan augstu. Diezgan pa augstu, es tev pateikšu. Super skats. Nu jā, ļoti smuki. Reku chill zona. Lapsīts pārbarots, bļaļ, cisterna, bļaļ. Tātad virzamies tālāk pa Baltās kāpas to trapinku. Reku ir zīme izlikt, ka cilvēkiem te nedrīkst iet. Bet, zin kā, man jau gribās tur ielīs. Vienīgs cilvēki daudz, ja nebūtu daudz cilvēks, tur pa tiem kokiem, tur laikam var nokrist, tur ir nogāzi. Tur līst lejā karātos, kaut kur krist, nokrist tur ūdenī. Forši, man liekas, es maz jaut arī. Piedzīvojam kaut kā. Reku čilu krēslas uzlikts beņķis, kur var atpūsties. Tā mēs apmaldījāmies šeit, mēs nekad nesaprotam, uz kuru pusi mums jāiet. Var kāds lūdzu palīdzēt? Es gribēju selfiju uztaisīt ar Diānu, Diāna negribēja. Brāčiņi, vai ne, mēs normāli tiem iecējām pasēdēm. Davai, tad jau uzredzi. Mēs riktīgi apmaldījāmies ar Diānu. Diāna, viņai sākās panika, mēs tagad ātri izsaucām policiju. Es viņai saku, reku, tēt jāiet lejā šitiem, tad fiksi skrienam, reku, miskas tā izmet sēmičku mizas. No uztraukuma saka, sēmičkas grausas, un tā maucam lejā, reku, turu, redz, tā kā zirga. Nu, ļoti smukti, man liekas, šitie visi kociņi tādi jauni, te uztaisītas baigi stabili. Visur ir soliņi, visur var pasēdēt, visur ir miskastas, lai nepiecūkātu šo dabu. Ļoti labi cilvēki parūpējušies šeit par šo visu. Maleči, man prieks. Vismaz kaut kur kaut kas Latvijā vismaz ir cienīgi. Arī soliņš pasvies smuki šitā te apsēdies. vakarā, pieņemsim, ar savu mīļoto cilvēku vai ar kādiem draugiem. Vienkārši paņem savu nopēc padzerties kaut ko sēmenis un atnāk šajien un sēdi un sauļojies un atpūties. Tātad mēs par tām koku konstrukcijām esam nonākuši lejā uz smiltīm. Un es gribēju gar jūru aiziet uz to pusi, kur viss tas saceltais un nofilmēt to kāpu, bet mums te traucēja tagad rekši tāda upe, lai nokļūtu uz to pusi. Es Diānai saku, vai maucam pa ūdeni, pofīgi. Diāna saka, nē, es negribu kājas slapināt. Man tur tas, man tur šits. Un es domāju, moši man vienam ielikt tur. Un tikt surien. Dinīt, dinīt. Nē, tu man visu pasteigi izbojās. Bet mēs iesim uz to pusi. Tur klintis var nofilmēt. Tanī pusē, tur vismaz var redzēt. Es tur neiešu. Pasās, cik tad dziļš, tu liekas viņu galā. Baigi jau un dziļš, bļāviens. Vienkārši ieliksim ātri, izskriesim un viss, no. Un aiziesim pa otru pusi. Tāpēc tur bija zīme, ka nevar iet cilvēku. Un tad mums nevar nokļūt normāli. Nezinu, es ir labprāt iet. Man vienalga, es varētu teikt, ieskrieties tā. Un ielikt te ūdenī. Reku var... Redzēji, smiltis nogāzās, klīns krīt gāžās. Ej, tu nos. Ā, es varētu šitā sabūvēt pār taciņu. Ā, nu viss, reku es aiziešu viņam. Reku var ieskrieties, tur reku nav dziļš. Ieskrieties, bu? Nē. Nu jā. Davai reizē skrienamies un lecam. Bet tur būs smuki, redzi? Vajag uz turien tikt kaut kādīgi. Ej atpakaļ. Atpakaļ, rīktīgi aizēja atpakaļ. Bet tur, kur mēs piegājām, tur nevis izvēlēs ej pa labi, bet ej lejā. Bet redzi, neviena cilvēka nav upes otrā krastā. Mēs ar Diānu nolēmām iet atpakaļ pa visu to konstrukciju, lai kaut kādīgi šitai upai apakārt tiktu, lai nonāktu tai krastā. Jo Diāna baidījās skrieta manim pāri šitiem visiem ūdeņiem. Nē, jo mums nepatīk šī krastā. Nu, man nepatīk... Man Diāna negribēja lekt caur ūdeni, kā es teicu, ieskrienies tur vidū labi, ok, līdz šejienai kaut kur iekrīt, tur uz ceļiem, bet nu piecelies un pārēj, visam staigā pa to krastu, neviena nav, viss forši. Bet labi, mēs iesim tēt apakaļ pa turien, es jau vairs nefilmēšu, man laikam bači nenoturēs tik daudz. Un tad no otras puses tiekamies jaunajā video daļā. Tad mēs vēl joprojām virzamies, lai tikt pārtai upei, bet ko es ieraudzīju pa ceļam? Guess what the fuck? Kāpēc te ir zeķe? Nu, cik mēs neejam uz priekšu, es tik var izdarīt secinājumu, ka tā upi iet tur tālu mežā kaut kur. Un es vispār nevaru iedomāties, kā mēs varam aiziet tur tikt un tikt tanī krastā. Kā iespējams, ka tomēr no otras puses nevarēs nofilmēt to balto kāpu. Nu, pastīsimies, kur mūs aizvedīs meža ceļa. Mēs nonācām apakaļ sākuma punktā, tad reizēm mēs aizgājām pa labi, tagad mēs iesim pa kreisi. Cerībā, ka mēs varēsim apiet šitai inčupai apkārt, lai varētu no otras puses nofilmēt balto kāpu. Reku ir upe. Tā inčupa, vai kā viņa saucās. Reku ir viena daļa var redzēt no baltās kāpas. Bet redz, vēl joprojām nevar tikt pāri tam upei. Kā lai viņai tiek pāri? Tur uzkāp uz zālēm un lecis vienkārši citai, jo varbūt Diāna nevar dzirdēt kamerā. Reku tur priekšā ir zāles, viņa domā, ka viņa var tur pārlikt pāri. Un davai es filmēju šajam. Tu leksi? Nu, ja nebūs pa tālu, tad tu leksi. Nu, būs pa tālu, es redzu, ka tur ir pa tālu. Nu, nebūs. Tu pirmkārt kā tiks uz tām zālēm, pēc kalnas, rekli. Labi, sekli. Diāna saka, ka viņi pāri zālēm pārleks un tiks uz to jau pūrus kaut kāds. Davai, davai, tikai man biļņika neiemet nekur, jā? Nu, redz, ka forši mēs stējam pa kaut kādiem, kur var kameri iekrist ūdenī. Super, reku. O, paskats, smuks skatiņ, tā viss, reku. Buļies ar to no. Es taču teicu, ka es nokartīšu. Tas rāvi tik smieklīgi. Vienkārši man botas slīd, saprot? Davai, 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 tu viņu arī nokartīšu. Nu, nezinu, vai ubra bērs varētu uzgāsties, reku arī netīšām. Nu? Man bail. Ko tu sakāt, kā ar to vēlreiz? Man bail. Kas tur ir? Tur nav čūska. Tur ir āla. Nu, tur ir dzīvo bebri. Zini, kā viņi kož? Nē, bebri nekož. Nu, tur monstri visādi. Mēs tagad džungļos bērs grilla raidījumu sēriju izlaižam tagad. Es jau vienreiz nokritu. Ļoti bīstamos apstākļos mēs tagad ejam. Nē, kas zālīt? Taču teica pa zālu, uzkāp uz zālu un lec. Davai nē, es negribu, lai tu tur iekrīt. Ar to aizies? Es arī negribu krist. Nu nepārleks, taču neredzi. Vienīgais, ko es redzu, novilkt apaus un ieiet ap likām kājām uz turien. Un pārējais? Jā. Nu aizturam tā. Tu vilksi? Jā. Nu viss, mēs nolēmām novilkt apaus, pāriet pāri kājām tur. Velkam nost apaus. O, zeme jau smilts, jau ir augsts, saprot? Jā, es gatavs. Ļoti augsta zeme. Nē, normāli augsta. Man liekas, cilvēki padomās, mēs pilnīgi jocīgi esam. Uu! Kāds šodien datums? Ko vajadz 18. vai 19. oktobrs šodien? Vai 16. oktobrs. Mēs ejam pa upi. Ej tu, nolēst. Vienkārši pilnīgi viņš pilnīgi pa smadzeni dod, cik viņš ir augsts. Viņš nenormāli ir augsts, tas ūdens. Oh. Bet mužiki jau peldās vispār ziemā, ko es te iešu čīkstē. Sēžam, velkam apaus apakaļ. Viss cilvēks. Rek, tur augšā cilvēks steigā un domājā. Viss skatījās riktīgi. Nu, ko darīt, nu. Tā te dzīvīt ir, kad to sviģiks taisa. Ļāviens kājas riktīgi augsts. Vajag, lai bišķi nožūst, nokritīs smiltis, uzvilksim apaus. Un tad pastaigāsimies šeit. Apēc tam te vēl apakaļ jātiek. Bet apakaļ Diana teica, ka viņa visām drebēmies. Viņai slinkums vilk tos zābakšus šurp tur. Nu ko, apaus mēs uzvilkām. Tagad iesim un skatīsimies, kā izstās Baltā kāpa no širās puses. Reku, Diana, mēs gājām, mēs tikām līdz turienai ar kājām. Viņa teica, ka viņa grib par šo zāli pārli. Bet pasties, reku, tad, kur tie zari, kā viņi iedomājas par šo maliņu aiziet līdz šeien. Nē, es biju domājis uz to. Nu, baigā kāpa no otras puses. Super rīktīgi smuku kāpa no otras puses, vai ne? Jā. Šeit neviens cilvēks nekad nav gājis. Tāpēc, ka neviens netiek pārši tajā upē, redzi, neviena pēda nav. Neviena, redzi? Es atstāju pirmās pēdas šeit. Mēs te bijām vienīgi. Smuki, super. Vienkārši viss laigi. Nē, nu labi izstās šitā visam. Tā, labi, no otras puses mēs esam apsījušies kāpu. Nu, nav tā, ka super tur baigi kaut ko labi var redzēt, bet normāli. Tēt, iesim apakaļ. Mēs vairs negribam pa ūdeni iet. Kur? Tāpēc mēs teikt, gar pašu jūriņu aiziesim un pamēģināsim apiet to upi, lai vairs nav apavu jāvelk nost. Selfītais. Virzamies no tās kāpas te projām un staigājam, skatāmies, pasties, ko mēs atradām. Reāli medūzes pilns. Pakustim kādu, lai var redzēt, ka tā ir medūze. Nenospien. Fuj, kādu viņi gļotē. Redzi? Reāli medūzes mums te krastā mētēs un viņš te pilns, re, kur izskalojās un žūs te tagad ārā. Redz, kāds smugs saurietiņš. Mēs tagad ejam apakaļ. Apgājam, es nezinu, to upi vai ko. Un tagad te mēs esam nonākuši kaut kādā mežā. Pats, cik tur tumši, man ir bail iet. Mēs iesim gar krasta gaismu, vismaz man te nav bail. Diāni, ja kas palīdzēs man, vai ne? Ja kas skriešu projām, viens pats fiks, cik vien var. Vēl kur mēs esam? Te kaut kāda gaisma, signalizācija cilvēks, redzi? Viņš grib izglābties, zina, spoguli pret saules sos. Un tā mēs tagad ejam pa kaut kādu pamestu mežu, kur otrais stāvs kaut kam ir nodedzis. Ej, reku, sēti ir, nav jāiet. Kaut kā baigi dīvaini tas sanāca. Mēs staigājām, lakal uzdūrāmies stupu, lai gan mēs vādu gabalu nogājām gar krastu, domāju, ka mēs būsim garām viņai. Tad mēs atradām tiltu, kurš izstās diezgan tāds pašķīps un... Davai pafilmēs, pirmais paiešu pāri. Paņemam telefonu. Novēliet man veiksmi. Protams, ka viņš kustās pēc aiz, cik viņš šķīps. Nu, un ko tu man atstāji par kameru un... Skrien pāri visiem telefoniem. Kas tu galīgs tops, es neskrīju. Bail! Nu, re, mēs tikām pāri. Mēs tikām pāri, bet tur vēl mēs tik jāja. Uj. Reku vēl viens tilts ir, mēs nepareiziem tilkam pārgājam pāri. Mēs esam kodā privātu rajonu šī te. Nu, kā lai tiek ārā no šeit? Mēs reāli stupikā iegājām. Nu, labi, soliņš te kaut kāds ir. Mēs esam kāds romantisks vietas te. Es ceru, ka es tagad privātīgs man neņēmu uzvāk, jo viņiem reāli nav... Nav žoga, es nezinu, kā tik tārā. Baigā māja tu tāda forša, ne? Kā lai tiek ārā? Moši ejam pa šito pusi vienkārši. Mēs netiekam ārā no Saulkrastiem. Pārgājam pāri, plikām kājām pāri ūdeni, tagad netiekam apakaļ. Viņam jāiet atkal par to bīstamo tiltu. Bet vairs jau nav balti, pēc, ka netiekam mājās, tad vienkārši jāiet un miers. Saula gan arī jau norietējusi. Mēs vēl joprojām netiekam ārā no tās upes vietas. Mēģinājums numur 2, vēl kaut kāds tiltiņš. Varbūt te kaut kur var gar kaut kādiem privāti īpašumiem noiet ārā tikt. Kā te cilvēki nokļuva vispār iekšā? Anri, kaut kāds stūrs, mums te varēs iziet. Nē. Nē, ejam, jau tāds cietūksums, tik augsts sēti uztaisīšu. Arī kakal tiltiņš, super. Mēs vienkārši esam apmaldījušies. Nu, forši, ne? Pa krūmiem. No, ko darīt? Kā lai tiek ārā? Es arī netiek ārā. O, re, kur ir ceļš? Nevar mani paturēt. Labi, davai, es braucu mājās. Baigais džentelmenis, ja? Nu labi, nāc, do roku. Ko tu tur vakarā gribēji ēst? Davai, do roku. O, kā cīnās, ha? Tev izdzīvosim. Pašauk. Redz, īsts vīrietis palīdz dāmai. Nu beidz, nāc taču. Malka tā. Pasies, reklum tikām ārā. Viss lapas, zaros, koja kājās. Kojās. Kojās. Beidzot mēs tikām ārā. Nu, viss arī mēs atnācām beidzot līdz mašīnai, veiksmīgi. Redz, tagad es toču esmu džentelmenis, lūdzu. Krūmos neko nepalīdzēju, zinu, tad bajot tēlu džentelmenis. Lūdzu, madām, misie, lūdzu, sēžaties. Vai, sēņa, že kāds ir. Misie, madām. Un kurš zin štāds dziesmas? Neviens, tikai Edgars zin, jo viņš bērnībā ir Prodigy klausies. Es tev braucu. Nu tā, Balto kāpu mēs apskatījāmies, pastaigājāmies no visām pusēm, izgājām cauri, palīdām pāri upei ar plikām kājām. Nu tā, palūrējām, kas tur īsti notiek. Nu, pastaigāties var, kaut ko pastīties. Tā jau smuki tur ir, protams. Tālu. Nu, es nezinu, laikam jau beigšu šodien filmēt. Ko es katrā video kaķis liks beigās, vai ne? Kaķis būs šodien nepagaidīju uz dienas, kopš viņa gaidīs. Es kādu dienu nofilmēšu beigos trīks ar kaķiem, man tur prātā padomā. Un vēl tev tie pleķi uz kameras šitās manas ir, jā? Un es plānoju iegādāties jaunu kameru. GoPro 5. GoPro Hero 5 Black. Pati jaunākā. Tikko iznākusi. Oi, ka es testēšu uzreiz jauno kameru. Uzreiz viss skaņas kvalitāti, bildes kvalitāti, viss pavisam savādāk būs. Tā kā iespējams nākamais video ir GoPro 5. Davai, čau! Man draugs WhatsAppā Edgars no Anglijas. Viņš man atsūtīja kaut kādu mesiģu. Nu, runājumu es gribēju noklausīties. Borbīt! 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 Uzpūties! Borbīt! Uzpēks! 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 Borbīt! Borbīt! Uzpūties! Borbīt! Burgerīšu sūzēt! Kolīžu iece! Kāpostīņus uzēt! Aiziet izdisties! Borbīt! Borbulīts, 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 borbulīts. Kas tas bija? Ko buciņ, kas viņam tur bija?